Re! Viss ēters ir te! Mēs palūkosimies vēl uz gadumiju, kas saistīta ar svinībām, bet svinības ne visiem mūsu draugiem, arī četrkājiniem īpaši, ir tas priecīgais brīdis. Jā, nu tikko sāka suguņošana, turklāt no dažādām debes pusēm, tas suns mēģina no šī ārprāta briesmām aizmukt. Tā stāsta dzīvnieku patversmēs, kas aicina iedzīvotājs parūpēties par saviem mīļajiem un neņemt tos līdzi vērot jaungada salūtu. Bet kā tad parūpēties par savu mājdzīvnieku drošību svētku laikā, par to Ulda Birziņa sižetā? Ik gadu dzīvnieku patversmes ar bažām gaida jaungada uguņošanu. Janvāra pirmajās dienās patversmēs nonāk liels dzīvnieku skaits, kuri sabijušies no petaržu radītā trokšņa. Tikko sāka šīs petardes un uguņošanas, pie tam viņas ir dažādās debes pusēs, tas suns mēģina no tām ārprāta briesmām aizmukt. Vienkārši paniski kaut kādā virzienā mēģina aizmukt no tā, no kā viņš nevar aizmukt. Jo dārdi seko viens otram, un viņš vienkārši skrien līdz spēku apsīkumam, neskatoties pilnīgi ne uz kādiem šķēršļiem. Vai tā ir transporta plūsma, diemžēl bieži vien ir pusaizsalušas ūdens tilpnes, un tur ielūst iekšā. Pēc šādiem skrējieniem dzīvnieks vairs nav spējīgs atrast ceļu uz mājām. Suņu saimniekiem vajadzētu laicīgi padomāt par dzīvnieku drošību svētku laikā un jau šobrīd dodoties pastaigā pievērst uzmanību tam, lai suns nevarētu aizmukt. Ejot pastaigāties ar suni, nelaidiet viņu šobrīd vaļā. Turiet pie pavadiņas visu laiku, pat tad, ja viņš ir klausīgs un vienmēr paklaus jūsu saucieniem, nelaidiet vaļā, jo viņš var izbīties no šāviena vai trokšņa, kurā brīdī nevajag paļauties tikai uz to, ka sunim ir čips, un čips ir reģistrēts, bet noteikti vajadzētu sunim uz kakla siksnes uzrakstīt saimnieku tālruņa numuru, jo tas ir visātrākais veids, kā cilvēks, kurš pamana, ka suns ir sabijies, klaiņo vai ir apjucis, ieraugot telefonu numuru uz kakla siksnes vai pie žetoniņa piekā. Ja tad uzrakstītu numuru, uzreiz var piezvanīt un pateikt, esmu atrodos šeit, suns, tavs suns ir man blakus. Nobīties var arī suns, kurš iepriekš no trokšņiem nav baidījies. Uguņošanas laikā dzīvnieks var izrauties no siksnas, savukārt mazie sunīši no saimnieka paduses, kā tie nerad tiek nēsāti. Panikā krīt arī tie suņi, kas atrodas iežaugotās teritorijās, pat lauku sētās. Lielā panikā, lielās bailēs suns var izdarīt to, ko ikdienā varbūt nemaz nespētu izdarīt. Nevarētu pārlekt pār žogam vai izspraukties par ļoti mazu caurumiņu. Varbūt 31. Datumā mēs varam atļauties tādu luksu saviem mīļdzīvniekiem, saviem aizdzīvniekiem, ievest viņus iekšā priekšnamā, kaut kādā verandas telpā, kaut kur tuvumā noslēgtā telpā, kur tas trokšņs ir mazāks. Suņus, kuri īpaši baidās no uguņošanas radītā trokšņa, būtu vēlams ievest telpās bez logiem, lai skaņa būtu dzirdama pēc iespējas mazāk. Zooaptiekas un veterinārās aptiekas piedāvā virkni arī tādu nekaitīgu medikamentu, kuri dzīvniekiem var palīdzēt tieši stresa situācijās. Laicīgi mēs varam dot gan kapsulās 2-3 dienas iepriekš, ja, kas ir tur instrukcijās, tieši tāda nomierinoša, tāda tabletītes dienas iepriekš, kad jūs zināt, kad būs šis notikums vai arī ir arī spreju veidā. Eksperti arī iesaka 31. decembrī ar suni pat dienu vai pēcpusdienā iziet garā pastaigā. Brīdī, kad sāk arvien vairāk šaut petārdes, dzīvnieks labāk laik paliek mājās. Ja mēs gribam ar to šampaniešu glāzi iziet ārā un tās petardes skaistās debes krāsas redzēt, neņemsim to sunīti. Jā, ceras, ka svētku uguņošana ir prieks cilvēkiem, nevis dzīvniekiem. Turklāt šogad Latvijā nebūs organizēts salūtu, tāpēc jāreķinās, ka daudz vairāk privātpersonu varētu izvēlēties izšaut pa kādai petardei. Ulds Birziņš, Oto Ailts, Latvijas televīzija.